Bet tikko kinoteātrī Splendid Palace pirmo reizi uz ekrāniem demonstrēts atskats uz veselu laikmetu caur viena cilvēka prizmu. Nora Sikstenes un Andreja Verhaustinska filma par atmodas laika līderi Daini Īvānu. No rītdienas filma Īvāns būs skatāma kinoteātros visā Latvijā. Turpina Aneta Bērtule. Lai sildāsi tie ļautiņi, lai sildāsi tie ļautiņi, kas man laba nevēlēja, kas man laba nevēlēja. Jēkaba Nīmaņa mūzika, filmas režisora un reizē arī operatora Andreja Verhaustinska iemūžinātie gleznainie dabas skati, Nora Sikstenes scenārijs un Dainis Īvāns pirms 25 gadiem un tagad. Bez noklusējumiem un politiskām klišejām, filmu raksturotās režisors Andrejs Verhaustinskis uzsverot, Īvāns filmēšanas grupu pielaidis negaidīti tuvklāt, lai arī sākotnēji nemaz nevēlējās filmēties. Es kādu nedēļu domāju, kad Andrejs piezvanīja pilnīgi nejaušies pacēl nepazīstam telefonu numuru, jo gaidīja santehniķa zvanu. Un tas tā pirmais bija nē. Jā, mēs nerunājām par kaut kādām zeltenām privātām lietām. To mēs nedarījām, bet savādāk viņš runāja ļoti atklāti, kas man liekas ļoti bieži šobrīd mūsu sabiedrībā arī nenotiek, jo tas sabiedrības liekulības līmenis ir diezgan augsts. Dokumentālā stāsta pagātnes dimensija veido gan kadri no vēstures arhīviem, gan Daiņa Īvāna privātajiem videokrājumiem. Daudz no filmā izmantotā materiāla viņš ieraudzījis un izdzirdējis pirmo reizi, jo, kā pats stāsta, radio vai televīzijā izdzirdot savu balsi, parasti steidzot pamest telpu. Mums vairs nav ko zaudēt, izņemot tikai mūsu lopiskos sadzīves apstākļus, pazemojumus, neticību, bestiesiskumu. Man īstenībā bija pārsteigums par to spēku, varbūt kas ne man bija, bet nu, kas ir bijusi mūsu paaudze ar to milzīgo enerģiju, līdzīgi kodola enerģijai, ar ko mēs esam uzrunājuši cilvēkus. Lai arī sākotnēji kā filmas centrālā asis iecerēta Daiņa Īvāna dzimtā vieta Īvāni, tās uzņemšanas laikā akcenti mainījušies. Viņa paša personība izrādījusies stiprāka. Nevelti šāda bērnības atmiņa. Tu būs iešana gulēt, es izmācījies, tagad es pasapņošu. Un tad es sapņoju, tas fantazēju. Un tam man iešais prātā doma. Un kas tad es varētu būt? Tas būs lāciplēs. Aneta Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.